Labvakar, mani mīļie skatītāji! Labi, lūdzu, jūs uz manu raidījumu. Bija mums stāstu pasaku laiks. Lielas paldies jums par parakstīšanos uz manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem un ziedojumiem. Visu informāciju par ziedojumiem jūs varat atrast komentārā. Visi, ko vēlat man, lai jums trīs kārt atgriežas. Un šodien dienas stāsts būs pēdējais no šīs grāmatiņas. Kas saucas cilvēks, kas neticēja Jāņa evaņģēlijā. Ir taču tādi, kas netic, vai ne? Jēzus mācekļi pulcējās aizslēgtām durvīm. Viņiem bija bailes no naidīgiem jūdiem. Kad viņi atkal bija kopā, pats Jēzus nostājās viņu vidū un sacīja: Miers ar jums! Jēzu, redzot mācekļu sirdis, kļuva līksmas. Toms, viens no Jēzus mācekļiem, nebija tad klāt. Citi viņam sacīja: Mēs to kungu esam redzējuši. Kamēr es nebūšu licis pirkstu viņa naglu rētās, es neticēšu, ka viņš ir dzīvs, atbildēja Toms. Pēc kāda laika mācekļi atkal bija kopā, šoreiz arī Toms bija klāt. Jēzus nostājās viņu vidū un sacīja: Miers ar jums! Tad viņš piegāja pie Toma un sacīja: Liec savu pirkstu manās naglu rētās un savu roku manos sānos. Nešaubies vairs, bet tici: Mans kungs un mans dievs! Izsaucās Toms un nokrita ceļos pie Jēzus kāja. Tu tagad tici, jo tu esi redzējis, sacīja Jēzus. Svētīgi ir tie, kas neredz un tomēr tic. Vau! 40 dienas pēc savas augšāmcelšanās Jēzus parādījās saviem mācekļiem. Viņš runāja ar tiem un stiprināja viņus ticībā. Tad Jēzus aizveda savus mācekļus uz Betāniju. Tur kalna galā viņš tos svētīja un tika uzņemts debesīs. Padebesī viņš pazuda mācekļu acīm. Jēzu viņi vairs neredzēja, bet viņi atcerējās Jēzus vārus, ko viņš bija tiem teicis: Es jūs neatstāju. Es nākšu pie jums un būšu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Āmen. Nu ko, mani mīļie, tas arī viss. Uz drīz tikšanos, bet būs jau cita grāmatiņa klāt. Atā!